feel me. You provide the fire, and I'll provide the sacrifice. You provide the spirit, and I will open up inside. Fill me up, God. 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 Fill me Latvijas lūkšanu tīkla raidījums Lūkšanai ir spēks. Labs vakars, mīļie Dieva bērni, līdzkristiešu brāļi, māsas. Sveic jūs Kunga Jēzus Kristus vārdā. Šajā vakarā šis ir Latvijas lūkšanu tīkla raidījums Lūkšanai ir spēks. Kopā ar jums es Artūrs Rižs Čonoks. Ir patiesi prieks būt kopā ar jums un šis būs varbūt citādāks raidījums kā citas reizes, bet man ir prieks būt kopā ar jums un kaut arī caur ekrāniem un varbūt jau kādu laiku arī draudzēs un dažādās kalpošanās mums viss noteikti caur ekrāniem un caur mediju kalpošanu. Paldies Dievam arī par šo iespēju. Es zinu, ka šis nav pats labākais variants, bet paldies Dievam arī par to. Un es ticu, ka Dievs dod žēlastību, viņš atjaunos iespēju mums atkal fiziski pulcēties un nāk kopā. Un ziniet, kaut arī ir ierobežojumi šeit virs zemes, dažādās jomās, pie Dieva ierobežojumi nav. Debesis nav aizvērtas, debesu durvis nav aizvērtas, debesu logi nav aizvērti un galu galā pie Dieva krīzes nav. Viņš ir kungs un viņš ir ķēniņš, un mēs ik viens varam tuvoties pie viņa. Mēs varam zemoties viņa troņa priekšā, mēs varam tuvoties viņam, mēs varam pielūgt viņu garā un patiesībā. Un tā ir brīnišķīga privilēģija, mīļie, ka mēs varam patiešām nākt Dieva troņa priekšā, ka mēs varam pielūgt viņu garā
un patiesībā. Debesu Tēvs, mēs pateicamies patiešām, ka mēs varam nākt Tavā tūmā. Ka mēs varam nākt Tavā tūmā pateicoties Tavu dēla Jēzus Kristus Golgāts upurim. Un es pateicos par šo privilēģiju arī šajā vakarā, ka mēs varam būt šajā raidījumā, lūkšanai ir spēks. Es pateicos par brāļiem, māsām, par ikvienu skatītāju. Un es lūdzu, Dievs, lai Tava godība piepildi ikvienu Tavu bērnu sirdi. Lai Tavs spēks aizskar ikvienu, izsalkušo, izslāpušo. Un arī tāds, ko liekas slāpes nav. Es lūdzu satvert uz svētais gars, pieskaries svētais gars, atjauno, atveldzē, dziedini, atbrīvo un es lūdzu ieved savā klātbūtnē, Dievs, ka nokrīt visas važas, ka nokrīt Tēvs neticība, bailes, nedrošība, maždušība, jeb kas mans, kungs, kas traucē, Dievs, es lūdzu, lai Tavi ļaudis ticībā, kungs, nāk Tavā klātbūtnē un pielūst Tevi garā, un patiesībā mēs Tev pielūdzām, mēs Tev pagodinām un mēs Tevi cildinām. Jēzus Kristus varnajā vārdā. Amen. Mīļie, jūs tikko pieslēdzāties, šis ir Latvijas lūkšana tīkla raidījums. Lūkšanai ir spēks. Kopā ar jums šajā vakarā esam es Artūrs Rīščonaks. Padalīties ar šo raidījumu, ar brāļiem, māsām, ar ticīgiem, neticīgiem, ar radījiem, kaimiņiem, ar paziņām un ar kolēģiem. Facebookā, gan arī pēc tam būs iespēja noskatīties arhīvā, gan arī YouTubeā, bet padalīties, es esmu svētīts ar šo raidījumu. Es ticu, ka Debesu Tēvs mūs šodien svētīs, ka viņš mūs uzrunās, ka viņš mūs pacels un atjaunos. Tāpēc padalīties, lai tiešām ikviens, kas pieslēgsies šim raidījumam, var saņemt, var baudīt no tā, ko Dievs ir sagatavojis arī šajā vakarā. Un, mīļie, pirms es dalos ar to, kas ir manā sirdī šajā vakarā, es gribu ar jums kopā pielūgt un pagodināt Dievu. Būs kāda daļa, kāda neliela daļa pielūgsmē laiks. Es gribu jūs iedrošināt, mīļie. Mēs dzīvojam laikā, kur mums ir jāizvērtē arī, nu, kur mēs īsti esam, kādas ir mūsu attiecības ar Dievu. Un tad, kad mēs esam mājās, liekas, nu, mēs esam varbūt jau pagājis laiks, jau pieraduši, ka esam mājās, bet mums ir jāiemācās arī savās mājās nodalīt laiku, pielūgt Dievu, pagodināt Dievu. Tāpēc tas ir ļoti svarīgi un tas ir ļoti, ļoti būtiski, ka mēs atrodam laiku, lai pielūgtu un lai pagodinātu Dievu. Tāpēc arī šajā vakarā mēs to darīsim, mēs pagodināsim Debesu Tēvu, jo viņš ir cienīgs saņemt godu, viņš ir cienīgs saņemt slavu un pateicību, tāpēc pielūgsim, pagodināsim viņu tur, kur mēs esam, jo ir ļoti svarīgi, ka mēs, tuvojoties Dievam, meklējam viņu, tuvojoties viņam, ka mēs patiešām nevis vienkārši to daram automātiski, bet tāpēc, ka mēs ilgojamies piedzīvot viņu. Un tas ir ļoti būtiski. Debesu Tēvs, mēs gribam pielūgt Tevi. Mēs gribam pagodināt Tevi, Kungs. Mēs vēlamies Tevi pagodināt, Jēzu. Halleluja, Tēvs, svētīts ir Tavs vārds. Un es lūdzu, Tēvs, par ikvienu Tēvs, par ikvienu Tavu bērnu, Kungs, kas šodien ir šajā raidījumā caur saviem ekrāniem, Dievs. Es lūdzu, Dievs, lai patiešām, Kungs, mēs varam vienoties kopīgā slavā un pielūgsmē, Dievs, jo Tu esi cienīgs, Tu esi cienīgs, Tu esi cienīgs, visas slavas un pielūgsmes cienīgs. Halleluja, halleluja, Tēvs, halleluja, Tēvs, svētīts ir Tavs vārds. Pielūdzām, Tevi Dieva jārs. Pielūdzām, Tevi Dieva jārs. Tu esi brīnišķīgs un augsti godājās. Svētais Dieva jārs.
Mēs Tev pielūdzām. Mēs Tev augsti teicam, godām, Tēvs. Mēs pagodinām Tavu svārdu, Kungs, jo Tu esi Tēvs, Tu esi mīlestība. Un Tu savu mīlestību, Kungs, es apliecināju sūtīdam savu dēlu, Jēzus Kristu. Es Tev pateicos, Dievs, es Tev pateicos, Tēvs, ka Tu savu mīlestību esi apliecinājis. Tu esi apliecinājis visai cilvēcei, ka mēs varam pietuvoties Tavam žēlastības tronim, ka mēs varam nākt pie Tevis, Dievs. Kungs, žēlastība, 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 un paldies, Dievs, ka caur Tavu žēlastību, Dievs, caur Tavu žēlastību mēs varam pieiet pie Tava troņa un pielūgt Tevi un pagodināt Tevi, jo Tu esi cienīgs. Tu esi cienīgs, visas slavas un pielūgsmes. O, Tavs stuvums, Tavu klātbūtni, Dievs, tas ir tas, kas šodien mums ir vajadzīgs. Un es lūdzu svētais gars, ka Tu aizskari ikvienu savu bērnu, Dievs, ka mēs varam piedzīvot Tavu klātbūtni, Tavu tuvumu, Dievs, Tavu klātbūtni, Dievs, jo Tu esi dzīvs, jo Tu esi dzīvs. Alleluja, Tēvs! Alleluja, Tēvs! Pielūdz Dievu, pagodini savu Tēvu, jo Viņš ir cienīgs saņem godu, Viņš ir cienīgs saņem slavu, Viņš ir cienīgs. Alleluja! Kungs, Tu cienīgs manas pielūgsmēs. Kungs, Tu cienīgs tagad un vienmēr. Tavs tuvums un gaisma mani pavadā. Kungs, Tu cienīgs manas pielūgsmēs. Kungs, Tu cienīgs manas pielūgsmēs. Kungs, Tu cienīgs
tagad un vienmēr. Tavu stumums un gaismā mani pavādā. Tu cienīgs manās pielūksmēs. Alleluja, tevi pielūdzu. Alleluja, tagad un vienmēr. Tavu stumums un gaismā mani pavādā. Kungs, tu cienīgs manās pielūksmēs. Kungs, tu cienīgs manās pielūksmēs. Kungs, tu cienīgs tagad un vienmēr. Tavu stumums un gaismā pavādā. Kungs, tu cienīgs manās pielūksmēs. Alleluja, tevi pielūdzu. Alleluja, tagad un vienmēr. Tavu stumums un gaismā mani pavādā. Kungs, tu cienīgs manās pielūksmēs. Alleluja, tevi pielūdzu. Alleluja, tagad un vienmēr. Tavu stumums un gaismā mani pavādā. Kungs, tu cienīgs manās pielūksmēs. Tavu stumums un gaismā mani pavādā. Kungs, tu cienīgs manās pielūksmēs. Tavu stumums un gaismā mani pavādā. Kungs, tu cienīgs manās pielūksmēs. Cienīgs manās pielūksmēs. Es pielūdzu tevi, Tēvs. Es pagodinu tevi, Jēzus. Tu esi cienīgs, Jēzus. Kungs, es pateicos par Tavu svēto klātbūtni. Paldies Tev, Kungs. Paldies par Tavu svēto klātbūtni, Dievs. Tavs tuvums un Tava gaisma, Dievs. Lai mani pavad, Dievs. Lai pavad, Kungs, Tavs ļaudis. Ikdienas, Tēvs. Ikdienas, Kungs. Tēvs un slūdz, Dievs, lai sirds ir atvērts šovakar, Dievs. Lai sirds ir atvērts Tavam garam, Dievs. Tēvs Jēzus Kristus vārdā, Kungs. Tēvs, Tu esi kungu kungs. Kungu kungs un ķēniņ, ķēniņš. Tu esi vārds pār visiem vārdiem. Tu esi vārds pār visiem vārdiem. Un nav cita vārda. Nav cita vārda, Dievs. Ne debesīs, ne virs zemes, Kungs. Kā vienīgi Tavs vārds. Tavs vārds, Jēzu. Tavs vārds pār visiem vārdiem. Aleluja, Tēvs, es pielūdzu Tevi. O, es pielūdzu Tevi. O, es pielūdzu Tevi. Aleluja. Pagodinu savu Dievu. Pagodinu savu Dievu. Viņš ir cienīgs. Viņš ir cienīgs. Jēzus, vārds pārīt visiem, brīnišķais glābējs, varenais Dievs, Immanuels. Dievs ir ar mums, glābējs visiem, mūsu.
mūžīgais vārds. Jēzus, vārds pārīt visiem, brīnišķais glābējs, varenais Dievs, Imanuēls, Dievs ir ar mums, glābējs visiem, mūžīgais vārds. Jēzus, vārds pārīt visiem, brīnišķais glābējs, varenais Dievs, Imanuēls, Dievs ir ar mums, glābējs visiem, mūžīgais vārds. Jēzus, vārds pārīt visiem, brīnišķais glābējs, varenais Dievs, Imanuēls, Dievs ir ar mums, glābējs visiem, mūžīgais vārds. Jēzus, Jēzus, vārds pārīt visiem, brīnišķais glābējs, varenais Dievs, Imanuēls, Dievs ir ar mums, glābējs visiem, mūžīgais vārds. Mēs dziedam Jēzus, Jēzus, vārds pārīt visiem, brīnišķais glābējs, varenais Dievs, Imanuēls, Dievs ir ar mums, glābējs visiem, mūžīgais vārds. Glābējs visiem, mūžīgais vārds. Glābējs visiem, mūžīgais vārds. Glābējs visiem, mūžīgais vārds. Kungs, tavs vārds ir pār visiem vārdiem. Mēs paaugstinām Tevi, mēs paaugstinām Tevi, mēs paaugstinām Tevi, Kungu, Kungs, un ķēniņu, ķēniņu, Kungu, Kungs, un ķēniņu, ķēniņu. Nav neviena līdzīga Tev, neviena līdzīga Tev. Tu esi svēts, Tu esi svēts, Tu esi svēts, Tu esi svēts. Halleluja, Jēzus. Jēzus. O, Jēzus. Brīnišķais, brīnišķais, brīnišķais glābē, brīnišķais glābē, brīnišķais glābējs. Paldies par Tavu klātbūtni, Dievs. Paldies par Tavu klātbūtni, Tēvs. Paldies par Tavu klātbūtni, Tēvs. Paldies par Tavu klātbūtni, Dievs. Un es lūdzu, Tēvs, kad es šodien caur savu vārdu, Dievs, caur savu svēto garu, Dievs, runā uz mūsu sirdiem, mūsu dzīvēm, Dievs. Es lūdzu, Tēvs, Jēzus Kristus vārdā, Kungs, ka mēs šodien satveram Tavu patiesību, Dievs, ka mēs šodien satveram Tavu patiesību, Dievs, un dzīvojam Tavā patiesībā, caur Tavu svēto garu, Dievs. Es Tev pateicos, Dievs. Es Tev pateicos, varenais Tēvs. Es Tev pateicos, Kungs. Tu esi cienīgs. Tu esi cienīgs. Tu esi cienīgs.
Jēzus, vārds pārīt visiem, brīnišķais glābējs, varenais Dievs, Immanuēls, Dievs ir ar mums, glābējs visiem. Dzīvais vārds. O, Jēzus, vārds varīt visiem, brīnišķais glābējs, varenais Dievs, Immanuēls, glābējs, viņš ir ar mums. Viņš ir ar mums, viņš ir ar mums, Dievs ir ar mums. Glābējs visiem, mūžīgais vārds. Glābējs visiem, mūžīgais vārds. Dodiet slavu un godu Dievam. Viņš ir cienīgs saņemt slavu, viņš ir cienīgs saņemt godu, jo viņš ir dzīvs, mīļie. Viņš ir dzīvs, viņš ir varens un viņš ir visspēcīgs. Un, halleluja, šeit ir brīnišķīga Dieva klātbūtne. Paldies Dievam par viņa žēlastību, paldies Dievam, ka mēs varam tuvoties viņam, ka mēs varam nākt viņa klātbūtnē, ka mēs varam tiešām bez bailēm ar drošu sirdi tuvoties viņam. Un, mīļie, jūs esat pieslēgušies šajā vakarā. Šis ir Latvijas lūkšana tīkla raidījums. Lūkšanai ir spēks kopā ar jums. Es Artūrs Rižiš Čonoks. Droši padalīties ar šo raidījumu, padalīties ar Facebookā. Nošērojiet, cits saka, dalieties, šērojiet, kā kurš ko saprot, bet padalieties. Un es ticu, ka Debes Tēvs mūs šodien svētīs bagātīgi. Viņš grib mūs svētīt, mīļie. Dievs mūs grib svētīt. Bībelē teica, ka tas kungs ir mans gans, un man netrūks ne nieka. Tur nav teikts, ka man netrūkst ne nieka, bet man netrūks ne nieka. Tas nozīmē, ka viņš par mums gādās. Viņš par mums rūpēsies. Viņš ir Dievs, kurš par mums gādā, Dievs, kurš par mums rūpēs, kurš parāda savu žēlastību bagātīgi, jo Dievs ir labs Dievs. Viņš vēlas mūs svētīt. Un es vēlos mums šodien atgādināt, ka neatkarīgi no tā, ka mēs dzīvojam sarežģītā laikā, Dievam nav krīze, mīļie. Dievam nav krīze. Dievs nav cilvēks, Dievs nav atkarīgs no kaut kā. Dievs valda uz savu troņa. Viņš valda, viņš joprojām ir kungs. Viņš joprojām ir ķēniņš, viņš joprojām visu kontrolē. Un nevienam šo varu nevar atņemt. Neviens šo varu Jēzum nevar atņemt. Neviens, nevienām nav tādas varas, viņam pieder visa vara. Jēzus teica, visa vara, kā debesīs, tā arī virs zemes. Neviens šo varu viņam nevar atņemt. Neviens. Un Dievs nav atkarīgs no kaut kā. Viņš ir neatkarīgs, viņš ir suverēns, viņš ir kungs, viņš ir valdnieks. Un tādam Dievam mēs, mīļie, kalpojam. Tāpēc, neatkarīgi no tā, kad mums ir sarežģīti laiki, ir sarežģītas lietas mūsu dzīvē, arī šajā laikā Dievam krīzes nav. Dievs visas lietas redz un zina, un pirms atnāca arī šis vīrus, mīļie, Dievs jau visu to zināja. Es, protams, neesmu vienaldzīgs un viegli prātīgs attiecībā uz šo laiku. Nē, ir jāievēro, cik vien tas ir iespējams, visi drošības pasākumi, jo, ziniet, piesardzība un bailes nav viens un tas pats. Piesardzība un bailes nav viens un tas pats. Ja tu pirms ēšanas mazgā rokas, tas ir pilnīgi normāli, vai ne? Kad tu atnāc no kādām publiskām vietām un esi mājās, tas ir pilnīgi normāli, ka nomazgā rokas. Pat Bībele mums māca šīs vienkāršās elementārās lietas darīt. Un mēs to darām. Un lūdzot par šo situāciju, konkrēti runāju par vīrusa problēmu, es ticu, ka tas kungs veda man uz kādām konkrētām rakstuvietām šīs situācijas sakarā, un es vēlos padalīties ar to, kas ir manā sirdī, un tās lietas, ko Dievs ir licis manā sirdī, lai es dalos arī šajā vakarā.
Un es vēlos lasīt no Mateja evaņģēlija 24. Nodaļas 12. Pāns, Mateja evaņģēlijas 24. 12. Mateja evaņģēlijas 24. 12. Un pirms es lasu, jūs droši uzrakstiet arī savas lūkšanu vajadzības. Ja tev ir lūkšanu vajadzība, droši uzraksti. Es arī tiešraides beigās, šī raidījuma beigās, lūkšu par šīm visām vajadzībām. Mēs ticām, ka Dievs ir Dievs, kurš atbild uz lūkšanām, ka Dievs ir Dievs, kurš dziedina, ka Dievs ir Dievs, kurš atbrīvo, ka Dievs ir Dievs, kurš paceļ. Viņām nekas nav neiespējams. Mateja evaņģēlijas 24, 12. Un tāpēc, ka netaisnība ies vairumā, mīlestība daudzos izdzisīs. Un tāpēc, ka netaisnība ies vairumā, mīlestība daudzos izdzisīs. Šī nodaļa mums dod brīdinājumu par laiku beigām, un visnotaļ mēs esam ļoti tuvu tām. Un šeit ir teicis, ka mīlestība daudzos izdzisīs. Ka mīlestība daudzos izdzisīs. Un kāpēc? Tāpēc, ka netaisnība ies vairumā. Tāpēc, ka netaisnība ies vairumā. Un viena no pazīmēm, kas šodien ir ļoti spēcīga, jūtama un redzama sabiedrībā un arī starp ticīgajiem, ir patmīlība. Ir patmīlība, un lai cik tas būtu skumji, cilvēki šodien dzīvo tā, ka viņi ir vērsti uz sevi. Un, diemžēl, arī ticīgi mēs esam vērsti uz sevi. Tāpēc, jā, mīļie, mēs neesam ielaiduši dziļas saknes Kristu, ja mēs neesam ielēduši dziļas saknes Dievu vārdā, tad mēs varam kļūt patmīlīgi savā ticības dzīvē. Lai cik tas būtu paradoksāli, lai cik tas būtu dīvaini, tā tas ir. Mēs varam kļūt patmīlīgi, vērsi, remdeni, tādi kuri atļaujas ielaist savā dzīvē arī grēku, atbalstīt grēku, popularizēt grēku. Un beigās ir tā, ka mēs dzīvojam arī pašplūsmā. Bet, mīļie, šis ir brīdinājums. Šis ir brīdinājums. Šis ir brīdinājums. Un tad ir varbūt jautājums, kā tas tā var būt, ja ticīgi cilvēki tā var dzīvot, vai arī ticīgi cilvēki var tā attiekties, vai rīkoties, vai runāt, vai domāt. Es jums izlasīšu vienu rakstuvietu. 1. Jāņa 2.19 ir teikts. 1. Jāņa vēstule 2.19. No mums viņi ir izgājuši, bet viņi nav bijuši mūsējie. Jo, ja tie būtu mūsējie bijuši, tie būtu pie mums palikuši. Bet viņi nav pie mums palikuši, lai atklātos, ka viņi nav visi mūsējie. Tur gan iet runa arī par maldu mācībām un tā tālāk. Bet, mīļie, paskatīsimies plašāk. Paskatīsimies plašāk. Jau agrīnajā draudzē bija iefiltrējušies cilvēki, kas sevi uzskatīja par kristiešiem, bet maldināja gan sevi, gan citus, izplatīdami maldu mācības, visādas pasakas un visādas muļķības. Bībola skaidrs saka, tā ir dēmonu mācība. Un Bībola saka, viņi nav iemīlējuši Kristu, bet gan šo tagadējo pasauli. Redziet, tu vari sevi savu par kristieti, bet iemīlēt šo pasauli un atmest Kristu un vienkārši būt, nu teikšu, burta kalps, vienkārši es esmu kristietis. Bet šeit ir teikts, viņi nav iemīlējuši Kristu, bet tagadējo pasauli. Tagadējo pasauli. Tāpēc ir ļoti svarīgi, ka mēs pārbaudām savu sirdi. Vai mana mīlestības kungu nav kļūst vēsa, tāda remdena, tāda, nu, es kaut kā ķeksīti ievelku, jā, tāda virspusēja. Pārbaudi savu sirdi, jo tas ir bīstami. Jo, ja tas tā notiek, ja tas ir brīdinājums, lai mēs nekļūtu viegliprātīgi attiecībā uz šo laiku, kurā mēs dzīvojam, un šis ir nopietns laiks, bet vēl jo vairāk mums savam kungam no visas savas sirds, kad Dievs dod laiku, kad viņš dod labvēlīgu laiku, Bībala saka. Izmantojot šo laiku, kas ir labvēlīgs laiks, nevis laiks, kad liekas, mums ir tāds spiediens visapkārt, ka mēs nezinām, vai mēs vairs pastāvēsim ticībā. Ja mēs neesam labvēlīgos laikos pastāvējuši ticībā, diez vai mēs pastāvēsim ticībā tad, kad mums būs spiediens apkārt. Tāpēc nedrīkstam būt viegliprātīgi. Mums ir jāpārbauda,
vai mana mīlestība uz kungu Jēzus Kristu, vai mana mīlestība uz Dievu ir vērsa, virspusēja, vai tā ir patiesa, tāda mīlestība, kas aizliec sevi, ņem savu krustu un sako savam kungam un mīl savu tuvāko. Nevis mēs dzīvojam pat mīlībā, mēs esam vērsi uz sevi un mēs sekojam līdz pasaulē, mīļie. Tas ir tas, ka viņi nav iemīlējuši Kristu, bet šo tagadējo pasauli. Mīļie, iemīlēsim Kristu. Iemīlēsim Kristu, nevis šo pasauli. Pieķersimies Kristum. Nākamā rakstuvieta, ko tas kungs man atgādināja, ir 2. Mozes grāmata, 11. Nodaļa un 7. pants. 2. Mozes 11. Nodaļa un 7. pants. Sekojiet līdz, varbūt šķirstiet līdz arī savas bībeles un vai skatieties līdz. Ir ļoti svarīgi, ka mēs skatāmies Dievu vārdu. Bet ne pret vienu izrēlieti, pats suns nepacels balsi, ne pret cilvēku, ne pret lopu, lai jūs zinātu, ka tas kungs dara atšķirību starp izrēlieti un ēģiptieti. Tā ir 2. Mozes 11.7. Mīļie, jūs esat lasījuši visus notikumus par mocībām Ēģiptē, tad jūs zināt, ka Dievs darīja varenas lielas lietas. Ēģiptes un faraona, Ēģiptes tautas un faraona priekšā. Ja jūs esat lasījuši, jūs zini, par ko es jums nepārstāstīšu visas tās mocības un tos varenos darbs, ko Dievs darīja Izraēla priekšā un Ēģipte to visu redzēja un ar faraons to redzēja. Bet neatkarīgi no tā, kad viņi to visu redzēja, viņu sirds bija nocietinātas. Un tāpēc, ka viņu sirds bija nocietinātas, Dievs sūtīja vēl pēdējo mocību. Un Dievs saka, mirs ik viens pirmdzimtais Ēģiptes zemē. No faraona, kas sēž uz savu troņu pirmdzimtā līdz kalponas, kas aiz maltuves pirmdzimtajām un visu lopu pirmajie. Tas ir 5. pants. Šis nebūs priekšā, bet jūs var palasīt un paskatīties. Jūs zinat, mīļie, par šo pēdējo mocību. Izņemot izrēliešu Dievs sargās, viņš pavēlēja savai tautai ar asinīm apziest abus durvis stabus un palod namus. Tā bija glābšanās zīme. Lai maitātais iet garām, tas rakstīts 12. Nodaļā un 7. pantā. Mīļie, ko tas mums māca, ko šī rakstuvieta māca mums šodien? Kā tas attiecās uz mums kristiešiem šodien? Redziet, Dievs darīja atšķirību starp izrēlieti un ēģiptieti. Dievs šodien joprojām dara atšķirību starp ticīgo un neticīgo. Pilnīgi noteikti, āmen, tā ir patiesība. Dievs joprojām dara atšķirību starp pagānu un neticīgo, starp Dievu bērnu un velna bērnu. Viņš dara atšķirību. Viņš tur savu vārdu. Viņš saka, jūs esat mana tauta. Jūs esat mana tauta, mani bērni. Izredzētie, aicinātie. Mīļie, mums ir pavisam cits status. Dievs joprojām dara šo atšķirību. Bet tas, ka tu sauc sevi par Dievu bērnu, par kristieti, tas vēl nenozīmē, mīļie, jo, redziet, Bībelē teica, ka ticības darbiem ir nedzīve. Cilvēki ļoti daudz sevis var saukt par kristiešiem šodien, bet ticības darbiem ir nedzīve. Bez attiecībām ar Dievu tā ir tikai kaut kāda tukša čaula. Tu vari mētāties ar vārdiem, bet jābūt attiecībām, personīgam kontaktam ar Dievu, saiknē ar Dievu, ir jābūt šai pieķeršanās Dievam. Bībelē teica, ticība bez darbiem ir nedzīve. Un bieži vien mēs gribam, lai Dievs uz mums runā, mēs gribam, lai Dievs mūs svētī, lai Dievs mūs vada, lai Dievs mūs lieto, bet Dievs uzdod tev jautājumu. Svētais Gars klauvē pie tavu sirds, kad tu pēdējo reizi atvēri Bībeli, kad tu pēdējo reizi parunājies ar savu debesu Tēvu, kad tu viņam tuvojies, un vai arī tad, kad tu viņam tuvojies, tu pakavējies, mīļais brāli, mās, pakavējies Dievu klātbūtnē, pakavējies, neskrien, pakavējies. Esi viņa klātbūtnē. Cilvēki mums patīk skriet un skriet un skriet un skriet un skriet. Vajag pakavēties. Vajag pakavēties. Bet ziniet, ir vēl viena rakstuvieta, kas ir ļoti svarīga, ko ir jāņem šodien vērā mums kā Dievu bērniem. Otrā laika grāmata 7. Nodaļa un 14. pants. Otrā laika grāmata 7. Nodaļa un 14. pants. Mana tauta, kas ir pēc mana vārda nosaukta, tad pazemosies un pielūks, un meklēs manu vaigu. Mana tauta, kas pēc mana vārda nosaukt, tad pazemosies un pielūks un meklēs manu vaigu, un atgriezīsies no saviem ļaunajiem ceļiem, tad es viņus no debesīm uzklausīšu,
un piedošu viņu grēkus un dziedināšu viņu zemi. Ir jāpazemojas Dievu priekšā, mīļie. Ir jāpazemojas Dievu priekšā. Man ir jāpazemojas Dievu priekšā. Tev ir jāpazemojas Dievu priekšā. Apustuls Pēters, viņš saka, tad nu pazemojieties apakš Dieva varanās rokas, lai viņš jūs paaugstinātu savā laikā. Tad nu pazemojieties apakš Dieva varanās rokas, lai viņš jūs paaugstinātu savā laikā. Pazemīgais sirdī pretstatā ir lepna sirds, augstprātīgs sirds. Un jūs zināt, ka Bībele saka, ka Dievs lepnajiem stājas pretī, bet pazemīgiem dod žēlstību. Jūs atceraties to rakstu vietu, kur Jēzus saka svētīgi garā nabagi, jo tiem pieder debesu valstība. Daudz šo rakstu vietu pārprot, viņi domā, ka šī rakstu vieta attiecas uz garīgi atpalikušiem cilvēkiem, mīļie, tā nav patiesība. Tas nozīmē, ka tu ar pazemīgu sirdi, ar izstieptu roku, ar alkām, ar ilgām, ar izsalkumu nāc pie Dieva troņa un saņem ticībā Dieva apsolījumus. Tas ir tas, par ko tas kungs šeit runā. Dievs dod pazemīgiem žēlstību, kad tu nāc ar pazemīgu sirdi, ar izsalkumu, ar slāpēm. Kungs, man vajag, es vēlos, es ilgojos. Nevis, ka tu nāc, ka tev pasniedz ēdienu un ar dakšiņu tu tur grūsti šo nēdīšu, šo ēdīšu, šis man garšo, šis man negaršo. Mīļai, ka Dievs mums dod, mums ar pateicības pilnām sirdīm, ar pateicības pilnām sirdīm ir jāuzņem visi viņa apsolījumi, tas, ko viņš mums dod. Mīļie, ko mums darīt šodien, lai mēs nepazaudētu viņu klātbūtni, lai mēs nepazaudētu viņu vadību, lai mēs būtu gara vadīti un viņu mācīt. Jo redziet, mēs šodien visu kaut ko varam uzsūkt. Tik daudz informācijas šodien. Un mēs varam pazaudēt pašu būtiskāko Dievu mieru, Dievu klātbūtni, Dievu tuvumu, Dievu vadību savā dzīvē. Bet ziniet, pēdējā rakstu vieta, ko es vēlos šodien minēt, un tā ir Jūdas 20, tā ir jaunā derība, Jūdas 20, tur rakstīts, mīļotie, jūs mīļotie, stiprinādamies savā visu svētākajā ticībā, lūdziet Dievu svētajā garā, lūdziet Dievu svētajā garā. Mīļie, lūkšana garā ir spēcīga lūkšana, tā ir spēcīga lūkšana, kāpēc? Tāpēc, ka tā uzceļ mūsu ticību, tā uzceļ tavu ticību. Tā atjauno tavu iekšējo garīgo cilvēku. Un tajā pašā laikā nevajag ignorēt vārdu, jo redziet, ja mēs gribam saņemt no Dieva norādījumus, ja mēs gribam saņemt no tā kunga atbildes, mums vajag uzņemt vārdu. Un tad, kad tu lūksi Dievu, svētais gars noteikti tev norādīs uz vārdu. Viņš nekad nerunās pretrunā savam vārdam. Viņš vadīs tevi savā vārdā, savu vārda patiesībā. Un, mīļa, tas ir tas, kas šodien mums ir vajadzīgs. Tāpēc neatkarīgi no tā, ka šodien ir sarežģīts laiks, ir grūtības, ir pārbaudījumi, varbūt kādam ticība ir sašobījusies līdz ar pamatiem, es nezinu, Dievs zina. Bet es gribu teikt, mīļie, Dievs brīdina, netaisnības vairumā, mīlestība daudzos izdzisīs, un tas jau notiek. Cilvēki jūs patmīlīgi, varskāri. Viņi ir vērsi uz sevi. Mīļie, mums ir jāpārbūt savu sirds, ka mēs paliekam Dievu klātbūtnē, ka mēs esam viņa tūmā, ka mēs ļaujam svētajam garam mūs mainīt, mūs pārveidot, mūs tīrīt, mūs šķīstīt. Jo redziet, Jēzus nāks pēc savas līgavas. Viņš nāks pēc savas līgavas. Bet ziniet, pēc kādas? Pēc tādas, kura ir bez krunkas un bez straipa. Bez krunkas un bez straipa. Un ziniet, es gribu būt bez krunkas un bez straipa. Es gribu būt tīrs un šķīrs, es gribu būt derīgs. Es gribu sagaidīt savu kungu ar prieku un ar gavilēm. Nevis bēgot, kā Bībelē teikts, ka cilvēki bēgs, un viņi teiks, lai kalni krīt viņiem virsū un viņus apsedz. Mīļie, es to tā negribu piedzīvot. Es gribu tieši pretējo piedzīvot. Es varu zemoties tā kunga priekš un teikt, kungs, kā Bībelē teikts, Maranata, kungs, Jēzus nāc rīs, kad es ar ilgām dzīvoju. Kad es ar ilgām dzīvoju. Ar slāpēm, jo es zinu, ka mans kungs nāk, mīļie, viņš nāk, Jēzus nāk drīz, viņš nāk pakaļ savai līgavai, viņš nāk pakaļ savai draudzei, mums jābūt gataviem. Bībele saka, mīļotie, stiprinādamies savā visu svētākajā ticībā, lūdziet Dievu svētajā garā. Un es jums lasīšu šo rakstu vietu no vecās darības, no otrā mūsu grāmatas, kad Dievs dara atšķirību, nevajag, mīļie,
skriet, es nezinu, uz slimību epicentru, uz vīrusu epicentru, kurs nezinu, nekur jau mēs netiksim, ne uz Ķīnu vai vēl kaut kur, jā. Bet nevajag kārdināt Dievu. Ziniet, Bībelē teiks, nekārdināsim Dievu. Bet tajā pašā laikā mēs daudzas lietas nevaram kontrolēt. Bet ziniet, ka tas, kas ir mūsos, ir lielāks nekā tas, kas ir pasaulē. Un es zinu, mīļie, kad mēs staigām ar to kungu, tas kungs ir kā aizsarg mūris ap mums, ap tevi un ap tavu namu. Ap tevi un ap tavu namu. Un to šajā brīdī Jēzus Kristus vārdā pasludinu, kad kungs Jēzus Kristus ir kā aizsarg mūris pār tevi un pār tavu namu. Satver to ticībā, dzīvo tajā, paliec tajā un nepazaudē to. Nepazaudē to. Nepazaudē to. Tas viss ir atkarīgs no mums, vai mēs vēlamies palikt Dievu klātbūtnē, jo Dievs ar varu neraujās pie mums. Viņš mūs ar varu nepiespiež lietas, pieņemt lēmumus. Mums tas ir jādara. Tāpēc Dievs devis mums ir devis brīvu izvēli. Mums ir šī iespēja tuvoties viņam. Mums ir iespēja uzticēties viņam. Debesu Tēvs, es lūdzu šajā brīdī Jēzus Kristus vārdā, Dievs, par taviem bērniem, par ikvienu, kas skatās šo raidījumu. Es ļoti lūdzu Tēvs Jēzus Kristus vārdā, Dievs. Tu esi teicis savā vārdā, Dievs, ka tu darīsi atšķirības starp ticīgo un neticīgo. Un Tēvs šodien skatās šo raidījumu ticīgai, tavi ļaudis, tavu bērnu, Dievs. Es lūdzu, Dievs, nostiprin viņos šo ticību, šo pārliecību, Dievs, ka tu esi kopā ar viņiem, ka tu viņus nekad neesi atstājis Jēzus Kristus vārdā. Jā, mīļie, pat arī tad, kad mācītājs kopā ar jums nevar būt. Jā, arī tad, kad pat kalpotāji nevar būt kopā ar jums fiziski, tas kungs tevi nekad neatstāja. Tas kungs tevi nekad neatstāja. Svētais gars mājo tevī. Viņš nekad tevi neatstās, nekad viņš tevi neatstās. Viņš nekad tevi nav atstājis. Viņš vienmēr ir kopā ar saviem bērniem. Jēzus teica, es esmu kopā ar jums līdz pasaules galam. Es esmu kopā ar jums. Viņš teica, savu mieru es jums atstāju, savu mieru es jums dodu nekā šī pasaule. Un es lūdzu Dievs Jēzus Kristus vārdā, lai šis miers piepildu tavus ļaudis, lai šis tavs miers pārdebiskais miers piepildu tavus ļaudis Jēzus Kristus vārdā. Tavs svētī ikvienu Jēzus Kristus vārdā un pagodini savu vārdu. Ikviena savu bērnu dzīvē. Es lūdzu Jēzus Kristus varenajā vārdā. Amen. Mīļie, ja jums ir lūkšana vajadzība, droši uzrakstiet savu lūkšanu vajadzību. Mēs lūksim Dievu, mēs lūksim par visām vajadzībām, jo mēs ticām, ka tam kungam nekas nav neiespējams. Viņam nekas nav neiespējams. Droši uzrakstiet un mēs lūksim par visām vajadzībām. Un mēs ticām, ka tas kungs var aizskart ikvienu arī ar šo ekrānu. Mums nav obligāti jāuzliek rokas. Bībelē teica, jā, tie uzliks neveseliem rokas un tie būs veseli. Bet es ticu, ka Dievam nekas nav neiespējams. Viņš nav ierobežots. Viņš var aizskart tevi tur, kur tu atrodies. Tāpēc droši uzraksti savu lūkšanu vajadzību. Un mēs kopā lūksim, noslēdzot arī šo raidījumu, jo Dievām nekas nav neiespējams. Dievām nekas nav neiespējams. Vai tās ir tavs vainas pie tavas miesas, vai ir finansiāls vajadzības, vai arī kādas citas lietas, kas tev ir vajadzīgs no tā kunga gudrība, vadība. Vai arī tas, ko es arī šajā vakarā runāju, un tu vēlies atjaunot savas attiecības ar Dievu droši, uzrakstu, mēs kopā lūksim Dievu. Droši arī padalīties ar šo raidījumu, jo cilvēkiem būs arī iespēja šo raidījumu noskatīties arī arhīvā. Un es ticu, ka Debesu Tēvs svētīs ikvienu, kas skatās. Slava Tev, Kungs! Halleluja, Tēvs! Svētīts ir Tavs vārds! Svētīts ir Tavs vārds! Svētīts Tavs vārds! Es pagaidām neredzu nevienu vajadzību, bet ja arī konkrēti par kādu no jūsu vajadzībām netiks aizlūgts šajā brīdī, kopā aizlūgšu par visām vajadzībām, un Dievs zina, Dievs visu to zina, Dievs to visu redz. Debesu Tēvs, lūdzu Jēzus Kristus vārdā. Šajā brīdī par ikvienu Tēvs, par ikvienu tavu bērnu, lūdzu Jēzus Kristus vārdā. Es pateicos, Tēvs, ka tava roka nav par īsu, lai aizsniegtu. Tava roka nav par īsu, Dievs, lai aizsniegtu. Tava roka nav par īsu, lai svētītu. Tava roka nav par īsu, lai dziedinātu. Jēzus Kristus vārdā, tava roka nav par īsu, lai atbrīvo Dievs. Tava roka nav par īsu, Dievs, lai pacēl Dievs. Jēzus Kristus vārdā šajā brīdī es pavēlu katrai vājībai, katrai slimībai, ikvienai sāpēji miesā Jēzus Kristus vārdā.
Jēzus Kristus vārdā, lai šajā brīdī iznīkst, lai iznīkst Jēzus Kristus vārdā. Es nolādēju katru slimību Jēzus Kristus vārdā. Es nolādēju katru slimību šajā brīdī Jēzus Kristus vārdā. Es pavēlu katrai sērgai iznīkst šajā brīdī Jēzus Kristus varanajā vārdā. Es pateicos, Kungs, ka tavām brūcēm tavu bērni dziedināt Jēzus Kristus vārdā. Jēzus Kristus vārdā. Tā šajā brīdī pagodinu savu vārdu. Es pavēlu aklumam. Es pavēlu Jēzus Kristus vārdā aklumam atkāpties Jēzus Kristus vārdā. Es pavēlu Jēzus Kristus vārdā redzēt būt dziedinātai šajā brīdī Jēzus Kristus vārdā. Jēzus Kristus vārdā, lai katarakta Jēzus Kristus vārdā, lai šīs acis, lai tas viss tiek dziedināts, lai visas plēvis un visi plankumi uz acīm Jēzus Kristus vārdā un visi šī sarežģītā problēma ar redzēšanu, lai tas apstājās Jēzus vārdā un lai tas viss atjaunojās Jēzus Kristus vārdā. Atjauno, Kungs, redzi. Atjauno pilnā mērā redzi Jēzus Kristus vārdā, Dievs. Pagodinu savu vārdu, Dievs. Es lūdzu par tiem, kas ir kurli, Dievs. Jēzus Kristus vārdā, lai kurlums aiziet Jēzus Kristus vārdā šajā brīdī. Jēzus Kristus vārdā, lai ausis atverās šajā brīdī Jēzus Kristus vārdā. Lai sirds tiek dziedināts šajā brīdī Jēzus Kristus vārdā. Visas sirds slimības Jēzus Kristus vārdā, lai iznīkst šajā brīdī Jēzus Kristus varanajā vārdā. Es pasludinu dziedināšanu, lai artrīts aiziet šajā brīdī Jēzus Kristus vārdā. Sāpes locītavās, lai aiziet Jēzus Kristus varanajā vārdā, lai cukurdiabets iznīkst Jēzus Kristus vārdā. Šajā brīdī Jēzus Kristus vārdā, Dievs, es nezinu, Dievs, varbūt kanam kaut kas kasās kaklā, Dievs, ar elpceļiem ir problēmas, hroniskas slimības, šajā brīdī, lai iznīkst Jēzus Kristus vārdā. Es pasludinu dziedināšanu par ikvienu tavu bērnu Jēzus Kristus vārdā. Tēvs, pagodinu savu vārdu, Dievs. Pagodinu savu vārdu Jēzus Kristus vārdā. Pagodinu savu vārdu Jēzus Kristus vārdā. Dievs, es lūdzu par ikvienu tavu bērnu, Dievs. Pagodinu savu vārdu Jēzus Kristus vārdā. Izlaiž savu godību, izlaiž savu spēku, Dievs. Es lūdzu Dievs Kristies svēto garu un ar uguni, Dievs, savus ļaudis, Dievs. Piepildi ar savu svēto garu, Dievs. Piepildi ar savu spēku no augšienes, Jēzus Kristus vārdā, Dievs. Es lūdzu Dievs atjauno ticības uguni, Dievs, Jēzus Kristus vārdā. Es lūdzu Dievs, lai tavi ļaudis, Dievs, nešaubās, Dievs. Lai taviem ļaudiem ir stipra ticība, Dievs. Stipra paļāvība uz tevi, Dievs, Jēzus Kristus vārdā, ka viņi apzinās, Dievs, ka viņi paļaujas uz tevi, Dievs. Ka viņi apzinās, Dievs, ka viņi nepaliks kaunā, Dievs, ka viņi tvērās pie tevis ticībā, Dievs, es lūdzu Jēzus Kristus vārdā. Es lūdzu par tiem, kam ir vajadzība pārdabiska gudrība, Dievs. Es lūdzu, Dievs, lai tavs patiešām viņi tavu ļaudis tik piepildīt ar īpašu gudrību un augšienes Jēzus Kristus vārdā. Ka viņi, Dievs, nav bez gudrības, bez padoma, bez tavas vadības, bet ka viņi var baudīt un redzēt, Dievs, ka tu viņus vadi un ka tu viņus svētī, Dievs. Es lūdzu Jēzus Kristus vārdā, tavs pagodinu savu vārdu, Dievs. Es tev pateicos, es tevi slavēju un es tevi cildinu, Dievs. Paldies par tavu žēlistību un paldies par visu, ko tu dari un par visu, ko tu vēl darīsi Jēzus varanajā vārdā. Amen. Mīļie, droši arī uzrakstiet, ja tas kungs ir pieskāries jums šī raidījuma laikā, viņš ir jūs dziedinājis, uzrakstiet, mēs gribam dzirdēt, ko Dievs ir darījis, jo viņš ir dzīvs, viņš ir varens, viņš ir vispēcīgs, viņam nekas nav neiespējams. Un stāvi par savu dziedināšanu, ja tu jūti, ka vēl ir sāpes, pavēl šai slimībai aiziet Jēzus Kristus vārdā, uzliec savas rokas Jēzus Kristus vārdā, jo tad viņa brūcēm mums pieder dziedināšana. Amen. Ar viņa brūcēm mums pieder dziedināšana. Un varbūt tu lūdzi jau kādu laiku un esi saņēmis arī svētā gara kristību. Lūdzu stāvi uz Dieva vārda apsolījumiem. Dievs darīs, Dievs piepildīs. Dievs darīs un Dievs piepildīs. Mīļie, paldies, ka bijāt kopā ar mums. Šis bija Latvijas lūkšana tīkla raidījums. Lūkšanai ir spēks kopā ar jums. Šajā vakarā bija es Artūrs Rīs Čaunaks. Bijām varbūt citādākā formātā šis arī raidījums, bet mums bija prieks būt kopā ar jums. Un, mīļie, es gribu aicināt jūs, ja jums ir iespēja, ja tas kungs jūs skubina, pamudina, atbalstiet arī mūsu finansiāli, jo vajadzības ir joprojām, un izmaksas un rēķini un tā tālāk. Mēs būsim ļoti pateicīgi par jūsu ziedojumiem, par jūsu atbalstu arī šim kalpošanas darbam. Jūs redzēsiet arī konta numuru pēc mirkļa, un jūs varat arī apmeklēt mūsu mājaslapu lūkšana.lv. Tur arī ir mūsu informācija par konta numuru un tā tālāk. Tāpēc atrodiet, pameklējiet, un mēs esam ļoti, ļoti pateicīgi ikvienam, kas jau esat atbalstījuši, kas esat ziedojuši. Un paldies arī par jūsu aizlūkšanām. Paldies, mīļie, ka
Jūs neaizmirstiet, ka jūs esat kopā ar mums, un es ticu, ka debesu Tēvs mūs svētīs arī šajā laikā. Un, mīļie, es vēlreiz atgādinu, kā arī sākumā teicu, neatkarīgi no tā, kādā laikā mēs dzīvojam, Dievs joprojām par mums rūpējās, Dievs par mums joprojām gādā, Viņš mūs uztur, Viņš ir nomodā par mums, Viņš mūs neatstāja un Viņš mūs neatstās. Iedrošiniet citu ar šiem vārdiem, ka tas Kungs mūs neatstās. Tie nav, mīļie, kaut kādi, nezinu, kā pasauli teiks, muļķa vārdi, ja? Nu, jūs jau tur tie fanāti un tā tālāk, jums jau aizgājis širmas ciet, ja? Nu, pasauli runā, bet, mīļie, mums ir jāskatās to, ko Dievs mums ir teicis. Un Dievs, mīļie, Dievs ir pār visam. Dievs ir pār visam. Dievs ir pār visam. Lai Dievs uz bagātīgi svētī, tiksimies jau citā reizē, ja Dievs dos iespēju, mēs būsim nākamajā ceturtdienā, raidījumā Lūkšanai ir spēks. Un paldies, ka bijāt kopā, un paldies par jūsu mīlestību, paldies par jūsu lūkšanām, paldies par jūsu ziedojumiem, par jūsu atbalstu. Lai Dievs jūs bagātīgi svētī. Visu labu ar Dievu! Latvijas Lūkšanu tīkla raidījumi tiek pārraidīti pateicoties cilvēku brīvprātīgajiem ziedojumiem. Caur to tiek pasludināta vēsts par Dieva nemainīgo spēku, ko ticīgo dzīvēs nes lūkšana un viņa vārds. Pateicamies ikvienam par finansiālo atbalstu, kas palīdz Latvijas Lūkšanu tīklam turpināt Dieva darbu Latvijā. Lai Dievs jūs svētī!